Mēs jau raidījuma sākumā runājam par to, kas ir biohackings. No zinām, kas ir hackings? Tas ir hakeri uzlauž sistēmas, ielauž datoros, kaut ko pamaina, kaut ko padara. Tie cilvēki, kuriem veikli pirksti. Tā skaitā, jā, bet bio, nu tā tad ir kaut ko dzīvu saistīts. Jā, un Karīna zina vairāk, viņi ir devusies biohackinga izpētējs, tā gribētu teikt. Karīna vārds cēl, labrīt. Labrīt, Karīna. Jā, labrīt, kolēģi. Tiešām, kā jau teicu, mēs joprojām atrodamies sporta ielas kvartālā, jo šeit šodien notiks Baltijas biohakeru konference. Un tad arī plašāk tiešām tūlīt sarunā uzzināsim, kas tas ir, bet sāksim ar tādu nelielu ievadiņu un demonstrāciju. Un tad arī būs komentāri par to, ko mēs redzam. Ko, draugi, mēs esam sanākuši šodien uz pirmo konferenci. Paldies, ka atnācāt iesildīšanās visiem biohakeriem, dalībniekiem, kas jau darbojās šeit. Tātad sāksim ar dzīvu elpu šorīt. Vienkārši dziļi ieelpojam un dziļi izelpojam. Šī būs tāda uzvādes stacija, ko mēs paņemsim sev šai dienai. Vēlreiz ieelpojam. Nu, lūk, kamēr notiek šis iesildīšanās vingrinājums, tad mēs vairāk parunāsim ar Kasparu Vendeli par to, kas tad īsti ir biohackings, ko tas sevi ietver. Mēs zinām, esam dzirdējuši, ka tas ir saistīts ar veselīgu dzīvesveidu. Protams, cilvēkiem jautājums, cik daudz tas iet kopā ar kaut kādām tehnoloģijām un to hakeru jēdzienu. Nu, cilvēki vispār ir pieraduši darboties tādā 30-40% no savas kapacitātes. Un tā ideja ir uzlabot sevi, uzlabot savu kapacitāti un savu optimālo performansi līdz tam maksimālajiem līmenim. Un biohackings mūsu izpratnē ir kā tāda instrumentu lāde, instrumentu kaste, atkarībā no tā, kādus tu gribi sasniegt rezultātus, tur uzlabot miegu, uzaudzēt muskuļus, notievēt, labāk izgulēties, sakārtot vēderu, gramošanas sistēmu, izņem to instrumentu, kuru tev vajag, un uzlabo savu veselību un tamlīdzīgi. Un pēc būtības mēs to daram tāpēc, ka mums interesē arī kaut kas pišīt vairāk, kā piemēram, mums ambiciozais mērķis ir līdz 2035. Gadam, ka Latvija kļūst par laimīgāko valsti Eiropā pēc pasaules laimes indeksa. Cik vispār sens ir šis te jēdziens un šī te kustība? Nu, droši vien gan pasaulē, gan Latvijā tas Nu, sākotnēji droši vien tas, kā jau daudz lietas, progresīvas lietas nāk no Amerikas, bet ideja ir par to, ka tas biohackings ir kā, ja mēs uztveram, ka cilvēka organisms ir kā tāda organiskā bioloģiskā sistēma, izmantojot datoru terminoloģiju, mēs varam saprast, kā tas viss darbojās, un mazliet pa fragmentam atšķitināt, un uzlabot to. Un Amerika, protams, ir tie, kas ir vadošie, kur izmanto arī gan tehnoloģiju, gan zinātni, gan dabu, lai to visu panāktu. Kas šodien te notiks? Mēs zinām biohakeru konference. Kas uz to var nākt? Vai ik viens, kam tas interesē? Vai ik viens, kas grib uzzināt? Un galā, kas te notiks? Kaut kas praktisks, kaut kas tīri informatīvs? Kāda ir tā dienas programma? Ņemot vērā, ka cilvēkam vajadzētu izaugsmi visas dzīves garumā, tad tas attiecās uz pilnīgi jebkuru vecumu. Kā zināms, tad nekad nav par vēlu sākt domāt par uzlabojumiem. Tā kā jūs arī teicu, mēs esam paredzējuši konferenci veidot trijās daļās par tehnoloģijām, par zinātni un par dabu. Un cita starpā, tur, piemēram, mēs domājam par miegu ļoti daudz, kā uzlabot smadzeņu darbību, par uzturu. Mums būs cilvēks, kas stāstīs tikai par ūdeni, mums ir par elpošanu, par nervu sistēmu, par agru rīta celšanos un tā tālāk. Vārds sakot, veseli čupa ar lietām, kā cilvēks var paņemt tos instrumentus un sevi uzlabot. Labi, tagad pieņemsim, nu, ka kādu šis viss uzrunā, viņš domā, ok, es arī būšu biohakers. Vai jūs varat pateikt nu, tādus vienkāršus, praktiskus piemērus, kas ir tās lietas, ko biohakeri ikdienā dara? Nu, kāds ir tas viņa dzīvesveids? Mēs redzam, teiksim, ok, viņi pieceļās, viņi sāk ar pareizu elpošanu. Kas vēl ir tas? Vienā teikumā tas varētu teikt, iemācīties būt komfortā ar diskomfortu. Piemēram, mēs visi vienmēr... Mazliet dusmojamies, kā ārā ir augsts, pretīgs laiks, bet īstenībā augstums mums dara daudz labas pozitīvas lietas. Tā ir tā rūdīšanās. Precīzi tas pats notiek arī ar karstumu. Ļoti liels karstums, ko mēs zinām kā pirts, ir tas faktiski kā biohackinga līdzeklis. Iet pirtī, tā ir īsta veselīga lieta. Vēl, kas, piemēram, ļoti labi palīdz, kas mums visiem katru dienu ir līdzi, ir elpošana. Tas, ko jūs redzējāt, ko Māris šodien vadīja, tā ir visvienkāršākā dziļa elpošana caur degunu, caur muti, caur diafragmu. Ļoti labi uzlabo nervu sistēmu, samazina stresu, vieglāk cilvēks var aizmigt, ja grib
ātrāk dabūt enerģiju, var arī ar elpošanu to panākt. Tā kā ir tiešām daudz lietas, ko var darīt cilvēks. Mūs ļoti interesē tieši jūsu pieminētais par agro rīta celšanos. Ja redziet, mūsu darba specifika ir tāda, ka mēs visi esam spiesti celties uz teikšanu 4 rītā. Un, nu, tādās sarunās mēs viens otram esam atzinuši, ka laikam pie tā pierast nevar. Un tas nav tas mūsu mīļākā nodarbe. Mums patīk darbs, ko mēs darām, bet tā celšanās tas ir liels mokas gandrīz katru rītu. Vai jums ir kaut kādi paņēmieni vai jūs spējat sniegt atbildes to, kā to izdarīt, vai tas vispār ir veselīgi? Ja, droši vien vispār jāsaka ir par tiem instrumentiem, kurus es pieminēju, ka tie ir instrumenti. Katram nedara viss tas, kas dar citiem. Tāpēc, ja agra rīta celšanās nav īsti piemērota un nejūtās komfortabli, varbūt tas nav īstais stavējais. Ja? Bet, ja kopumā grib darīt to un liekas, ka tas varētu palīdzēt, tad viens no centrālajiem ir laicīgi iet gulēt. Neskatīties ekrānus, zilā gaisma samazina melatonīnu līmeni ķermenī, kas traucē iemigt, traucē miega fāzēm un tamlīdzīgi, kas, protams, ietekmē arī savu izgulēšanos un garastāvokli no rīta. Tāpēc, teiksim, tā ir tāda vienkārša miega higiēna, par ko mēs arī šodien runāsim.